Re, viss ēters ir te! 692 cilvēku pirmajā komandantstundas naktī ielās bijuši bez pašapliecinājuma. Jā, pagaidām ir iecietības periods, un policija lielākoties šajā situācijā satiktajiem izskaidrojusi jaunās prasības. Administratīvā pārkāpuma lietvedība sākta tikai 228 gadījumos. Kā norisinājās komandantstundas kontrole Rīgas naksnīgajās ielās plašāk Ģirta Zirbuļa reportāžā? Pulkstens ir aptuveni +9 vakarā un savu maiņu sāka Rīgas pašvaldības policijas 711. Ekipāža. Šonakt tā patrulēs galvenokārt galvaspilsētas centrā, kontrolējot mājasēdes ievērošanu. Neskatoties uz rudenīgu lietaino laiku un valdības noteikto mājasēdi, Rīgas naksnīgajās ielās gājēji netrūkst. Pašvaldības policija centra pārvalde. Lielākoties gan tie ir cilvēki, kas atgriežas mājās no darba. Viņiem ir sagatavots pašapliecinājums un citi dokumenti, tādēļ nekādas problēmas nerodas. Ir darba vieta, uz kuriem maiņas beigas, datums ir, laiks ir. Jāpaldies, Mārtiņa. Visu labu, laimīgu ceļu. Gadās pāris cilvēki, kuriem trūkst informācijas par mājasēdi. Piemēram, šis kungs, kurš steidzas uz staciju sagaidīt no Lietuvas atbraukušo draugu. Vai dokuments jums ir? Pēc 8 vakarā uz ielas nedrīkst atrasties. Kā? Man šķiet, tas tikai no pulkstens 10. Ne no 8. Tūlīt mēs jums palīdzēsim. Uzrakstīsim dokumentu. Kādu dokumentu? Apliecinājumu, kas ļaus jums atrasties uz ielas. Paldies, es goda vārds nezināju. Tāpat jāpalīdz noklīdušiem ārzemniekiem. Es vienkārši meklēju kādu aptieku, kas ir vaļā. Jā, mēs varam palīdzēt. Tuvākā ir luk tur. Un tur krustojumā būs aptieka. Paldies jums. Jā, veiksmīgi. Arī pret cilvēciskām vājībām likumsargi cenšas būt saprotoši. Strādāju šajā ēkā, man ir pašapliecinājums. Var uzpīpēt vienkārši? Neviens jūs par to, protams, nesodīs. Varat? Lāčplēšu ielā kāds 17-gadīgs puisis nāk no darba kafejnīcā pa ceļam tukšodams darba vietā paķertu aliņu. Ar apliecinājumu viss būtu kārtībā, bet nepatikšanas sanāk dzēriena dēļ. Tas, ka jums ir apliecinājums, tas ir ļoti labi, bet publiskā vietā ar atvērtu alkoholu nedrīkst atrasties. Jūs esat nepilngadīgs. Par to, ka publiskā vietā jūs atradāties ar atvērtu alkoholu. Tiks uzsāks administratīvā pārkāpuma process. Lieta tiks nodota izskatīšanai mūsu kolēģiem no bērnu likuma pārkāpuma profilakses nodaļas. Pēc pulkstens 10 no ielām pazūd cilvēki, kas atgriež no darbiem. Toties policijai vairāk darba ar bezpajumtniekiem, kas jānogādā uz patvērsmi. Un viņi par to noteikti nav priecīgi. Atšujieties no manis! Uz ielas šobrīd nevar atrasties. Man cilvēktiesības ir? Ir. Nu re, tad atšujieties. Bet tagad noteikumi ir tādi, ka uz ielas atrasties nedrīkst. Bet tad nodrošiniet cilvēkiem dzīvokļus, lai var cienīgi dzīvot, un pēc tam piesienaties. Bezpajumtnieki tiek nogādāti patvērsmē Gaiziņa ielā. Vecrīgā sastopam vēl kādu puisi, kurš lasa tabakas izsmēķis, bet apgalvo, ka nav bezpajumtnieks. Puisis ir tik žēlīgā stāvoklī, ka sodu piemērot nešķiet liederīgi, tādēļ policija rīkojas citādāk. Tā vedīsim uz mājām. Nevar šitā pa ielu staigāt, jā. Puisis tiek nogādāts dzīvesvietā. Ap pusnakti Rīgas centrā sastopam kundzi, kura ieraugot policijas ekipāžu metas bēgt un cenšas noslēpties Vērmanas parka krūmos. Izrādās, sieviete atgriež no slimnīcas, viņai ir visi dokumenti, bet sabijusies, ka viņu varētu sodīt par atrašanos uz ielas bez maskas. Policisti satraukto sievieti cenšas nomierināt. Nevajag masku uz ielas, nevajag masku. Cienītāji, jūs iznāksiet no krūmiem ārā? Nevajadzēja tā uzreiz, visi kārtībā. Izraks no slimnīcas, visi ļoti labi, jā. Visi jūs varat doties mājās, nevajag baidīties. Policija īpaši uzsver ierobežojumu paredz ne tikai nakts mājasēdi, bet skar arī dienas gaitas. Tādēļ tuvākajās nedēļās pastiprināt uzmanību tiks pievērsta gan jauniešu pulcēšanās vietām, gan ēstuvēm un dažādu pakalpojumu sniegšanas vietām. Ģirts Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.